Es esmu puķi brīvi vakar, ka nav bija brīvi, ko tu varēsi tev. Varīgs uzdevums iemūžināt šo spēli. Ar komentāriem. Kaņa rakstās? Tur vēl jā. Kusties, kusties! Vālācīs! Bet man likās, ka tomēr Alex man vajag vienu game, vai tu uzmanīgi, man likās, ka vienu game ir jāģi. Viņš jau pēc viņam ļoti uz tādām diviem game, kas tam kārā, jā? Nu jā, jā, viņi izskatās. Nē, starpīgi to tas dzirdīja, ko viņi mums ir mēģināt. Nē, nu tādās, jā, bet tomēr viņi spēlētu vairāk. Lai tas būtu labāk. 8, 9, 11. 9, 11. Jā, bet bija nākā, Thank you.